Mana Madona. Tā ir mana mīļā pilsēta. Tā ir mana ģimene, pirmās vērtības. Tā ir pirmā skola, tās pirmās palaidnības, nerātnības. Tā ir pirmā mīlestība un šķiršanās. Madona saistās ar visbaltāko sniegu, ar viszilākajām debesīm ziemā. Smeceres sils, kā neatņemam Madonas sastāvdaļa. Madona pilsēta, kur pat elpot ir vieglāk, jo tā ir mana Madona. Katra iela, katrs stūrs, parks, atgādina kaut ko no bērnības, tik mīļu, mīļu un siltu. Tā ir mana mīļā Madona. Un kas ir tava Madona?